るよね。どうぞ。God sucks for them, sin. Nē, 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 ar Eiropu saistītas. A, mēs iestājāmies? Jā, mēs iestājāmies. Jā. Kāda vienota valota ar Eiropas Savienībā? Eiropa. Pareizi, viņa atbildē, pareizi. God sucks for them, sin. Šodienas ar laikam uzvaru svētkus. Bet ir vēl viens svētku, kur šodienas viņa. Eiropas diena. Eiropas diena, pareizi. Vai tu zini, kāds ir Eiropas Savienības motels? Nē. Es tev varu dot rīt atbildu gariens. Labi, dot, jā. Dod. Tātad pirmais Eiropa visiem, otrais viens par visiem, visi par vienu, un trešais vienoti dažādībā. Pareizi, trešais. Jā, trešais pareizi. Vai tu zini, kāda vienota valūta ir Eiropas Savienībā? Eiro? Eiro, jā, pareizi. Kad Latvija būs Eiropas Savienības prezidējošā valsts? Prezidējošā valsts? Kurā gadā? Labi, es pieņemšu trīs atbilžu variants. Tātad 2020. Gada pirmā pusē. 2025. Gada pirmajā pusē vai 2015. Gada pirmajā pusē? 2015. Tu atbildēji pilnīgi pareizi. No kāds pilsētas nācis Mocarts? Var dot trīs atbildes variantus. No Vīnes. Bet tieši valsts? Austrija. Valsts. Tātad jūs abas kopīgi esat atbildējušas pareizi. Tas ir tāds, vai jūs zināt, kas šodien vispār ir par dienu? Jā, 9. maija. 9. maija. Eiropas diena. Eiropas diena, pareizi. Vai jūs zināt, cik uz šobrīd ir Eiropas kandidāta valsts? Un kuras tās ir, kuras kandidē kļūt par Eiropas Savienības dalībvalstīm? Tātad trīs kandidātu valstis – Krievija, ASV un Ķīna. 10 kandidātu valstis – Dienvidaus, Āfrikas Republika, Tanzānija, Sudāna, Ēģipte, Malī, Čada, Madagaskara, Namībija, Angola vai Etiopija. Un trešais variants – 5 kandidējošās valstis – tātad Horvātija, Islande, Melnkalna, Turcija un Maķedonija. Nu jā, tas arī būs pareizi. Tauta kopienu, kura tika izveidota kā pirmais solis ceļā uz Eiropas Savienību. Manuprāt, tur apvienojās naftinieki un tērauda ražotāji. Eiropa, es saprotu arī atbildu variantu. Jā, dodiet. Eiropas savstarpējā miera savienība. Jā. Eiropas darba ļaužu vienotā kopiena vai Eiropas ogļu un tērauda kopiena? Ogļu un tērauda kopiena. Jūs atbildējat pareizi un jūs šodien par dienu? Eiropas. Eiropas dienu, pilnīgi pareizi. Kur atrodas Eiropas Savienības tiesa? Es nezinu. Vācija. Vācija. Nē. Luksemburga. Mēs arī. Luksemburga ir pareizi. Un kā vai jūs zināt, kas šodien ir par dienu? Eiropas dienu. Pilnīgi pareizi. Augstākais tilts pasaulē atrodas tieši Eiropas Savienības kādā no valstīm. Kā sauc šo tiltu un kas tā ir par valsti, kur tas atrodas? Jūs varu arī doti trīs atbildes variantus. Trīs variantus. Labi. Dienvidu tilts, Rīga, Latvija. Toverbrigs, Anglija. Un Mio Viduks, Francija. Tā jau droši vien būs. Labi, Francija. Jūs abi atbildējat pilnīgi, pilnīgi pareizi. Labdien. Vai tu būtu gatavs atbildēt? Nē. Negribi? Labi, paldies. Tāds vai jūs zināt, kas šodien ir par dienu vispārībā? Eiropas diena. Ļoti labi. Cik dalība valsts ir Eiropas Savienībā? Var dot arī trīs atbildes variantus. Cik? 27. Tu atbildēji pilnīgi pareizi. Pirmkārt, vai zini, kas šodien vispārībā ir par dienu? Jā, Eiropas vienotības diena. Ļoti pareizi. Kā sauca kopienu, kura tika izveidota kā pirmais solis ceļā uz Eiropas Savienību? Miera Savienība, jā. Lai būtu Miera Savienība. Nu, diemžēl nepareizi. Nepareizi. Eiropas ogļu un tērauda kopiena.